Jā, mūsu studijā jau ieradies Ancis Bruns, vienīgais no Latvijas čempionātējiem, kurš bija iekļuvis fināla sacensībās šogad, šī gada Eiropas čempionātā. Labs vakar, Ancis, un mēs padžekstam vēl skatītājiem, ka izmantojam mūsu Twitter jautājumus, lietojot hashtagu sporta studiju, savus interesējušos jautājumus. Droši uzdodiet Ancim, mēs pēc reklāmas pauzītes tos apkoposim un uzdosim. Anci, kur tu biji, kad Vadims izcīnīja to pārsteidzošo sudraba medaļu Latvijai pirms 10 gadiem, kad tev bija tikai 15? Nu, divi varianti var tikai būt. Vai jūriņā? Tajā laikā man interesēja sports makšķerēšana. Vai nu malā būtu šķēru, vai nu stadionā. Klausies, augustā būtis nenāk, tā kā man spēļo. Kad... Augustā? Jā, tā kā vēl jau uz septembru, uz rudeni vairāk, ne? Nu jā. Tagad tu Eiropas čempionātu arī gatavojies makšķerēšanā? Zvejošanā? Jā, bija īstenībā. Pirms paša Eiropas čempionāta aizbrauc Daugavā. Protams, neko nenoķēra, tikai piedos. Un izbaudīju savu rietu. tas nemaz nav slikti, ja tas palīdz visas lietas sakārtot. Un tāpēc tevis teiktais man mudina atcerēties arī to, ko tu teici pēc savu sudrabu Latvijas čempionātā. Labi, atpūtos pozitīvusā, aizgāju uz darbiņu cietumā pastrādāju, atnācu un uzmēju savu personisku. Es saprotu tā visu zemtekstu un to, ka nav jau tik viegli. Un tad to atpūtnieks nevar uzmēst 81-28, ja nemaldos, ja? Tieši tad, tā, jā. Bet kā tu var dabūt gatavu? Trenējoties, tas arī viss. Neviens jau man nevar aizliegt trenēties. Trenējies, strādāju. Atpūties, pastrādā vēl pavīt. Tas koktēlītis, kāds ir tas koktēlītis tevējais? Koktēlītis? Jā, tas treniņu, atpūtas, kāds ir proporcijas? Kāds proporcijas? Nu, atpūsties vajag arī, jā. Šitā arī tā viegli jāņem ir lietas arī? Tāda pavdeja sanāca bišķi beigās, speciāli neko nedomāju. Nezinu, kaut kā tāda atbrīvojums radās. Kāpēc tā tevi bija domā? Es nezinu, pašam sev. Es biju priecīgs par sev vienkārši. Viss. Tā, nu jā, nu kā. Tev karjerā bieži ir izdevies izšaut, nu īstajā brīdī, kā šeit kvalifikācijā, kā Latvijas čempionā. Pēdējo metienu metējis. Man visi labākie metieni ir bijuši pēdējie metieni. Arī šitai Latvijas čempionātā, arī kvalifikācijā. Un ot, finālā kaut kā nepareizi sev noskaņoju, gribēju ar pirmo samest, bet tas nav es, kas sametu pirmo kaut kā. Tev vajadzēja tavu ēnāk iet, ja? Kaut kā. Ne, tas nebija es pats, un tāpēc arī nesanāca. Pastāsti, ko tu nodarbojies? Tu saki, trenējies, cik daudz laika atvēl treniņiem? Darbs cietumā, ko tu izdari cietumā? Pirmkārt, cietumā es jau vairāk nestrādāju no aprīļa, es tur strādāju no janvāra līdz aprīlim. Tā man tur tie eksāmeni bija skolā un diplomu darbs, bakalaura darbs, tā es jūtu, ka tur kaut kas bišķi pa daudzi, tad es to darbu aizgāju prom. Treniņus gan aiztiku, tur visu tā kaut ko vecam trenēju, turpināju, visu strādāju. Tur jau tas režīms ir savienojams, diennakt strādā, trīs diennakts atpūties, kā teikt, un trenējies. Un, ja kādā darbdienā iekrīt, tad tā maiņa, tad to treniņu var izdarīt sestdienā vai svētdienā. Kaut kā tā. Tikai ļoti, ļoti daudz jāgrib un sev ir jādisciplinē. Nu, tieši tā, nu, ja patīk un gribēšana trenēties, tad jau viss var panākt. Tikai sportā, bet arī citur. Tev sporta cietumnieki atpūst, ka tu esi sportists un ļoti līdz taviem sasniegumiem. Tie bija augstie mēneši, viņi tur ārā īpaši nestaigāja. Tev ārā jāstāv, jo jāsaka, ka neviens nenāk iekšā. Man bija sarktornī jāstāv, un ja jau ir kārtība jāskatās, vai tur kaut kādi tipiņi nestaigā apkārt. Un... Pamācīties ar nesanāca laika, ja visu laiku jāskatās? Pamācīties? Jā, skolai. Nē, īpaši nesanāca mācīties skolai, bet kaut kā pabeidz skolu. Es piedāvāju tagad atgriezties 11 gadu vēsturē, kad man bija tas gods atceros, būt pirmo reizi televīzijā kopā ar Ansi Brūnu. Ventspils šķēpi 2002. Sacensības sestdienas rītā Ventspilī uzsāka mazie šķēpa metēji. Vienlaicīgi vairākos sektoros dažādās vecuma grupās uz starta izgāja turpat 200 jauno šķēpa raižu. Šķēpa mešanai jāpievērš lielu uzmanību, jo šeit arī pašam jāprot izlabot savas kļūdas metiena tehnikā. Pār 40 metriem bija? Es domāju, ka tas bija vidējs rezultāts, jo pagājušajā gadā Ventspils šķēpos es tikpat uzmetu, pa dažiem centimetriem tuvāk. Bija jāuzmet kādu 44 metri. Bet nu, nesanāca pēdējā metienā tik uzrādīt 40 metrus. Nu, izskatījās, ka ne treneris arī un paps laikam arī nebija pārāk apmierināts. Jā, tā bija. Nedraugi tagad nekādas sankcijas? Nē, nedraugi. Pirmo vietu dabūju tāpēc. Ja būtu bijis kāds ceturtais, tad gan būtu bijis. Toreiz arī pēdējais metiens. Tas viss iedzīvums. Kad atceries, tā bija tava pirmā intervija? Droši vien. Klausies.
tur es pats es jau neatceros, bet reko es tur stāstīju, ka 200 puikas un meitenes šķēpmešanā. Tagad arī varētu kaut ko tādu savākt Latvijā, tā, ko tu redzi apkārt treniņos? Nu, Ventspils šķēpās noteikti vairāk nestartē tik daudz dalībnieku kā tajā laikā 200, jā, tur teica. Tagad tur, nezinu, 40 šķēpmešanā startē. Nu, kas, tā, kaut kā mazā, mazumā gājas ir. Hmm? Kā tu sāki šķēpmešanu, kāpēc tieši šķēpmešanu? Man labākais draugs aizgāja uz Vigatletiku un es viņam līdz ar to. Un man kaut kā tas šķēps jau no mazām dienām, nezinu, no 6, 5, 7 gadu vecuma kaut kā saistīs. Un tad es aizgāju uz Vigatletiku, protams, sāku to šķēpu lēnām mētāt. No 4 līdz 10 gadu vecumā es trenējos tenisā. Mhm. Kā tev tā treneru līkne ir bijusi? Saprotu, ka Ventspils, un tad tagad jau Rīgas periods ir gadus 5? Jā, šis 5. Gads, kad dzīvoju Rīgā. Un trenējos Rīgā, nu, 8, cik sanāk, 10 gadus notrenējos pie Jura Petroviča Ventspilī. Tad bija jābrauc mācīties uz Rīgu, gudrības smelt augstskolā. Un līdz ar to arī, protams, aizgāju trenēties pie Eduks, kur man pieņēma, un paldies viņai par to. Un jā, 3 gadus trenējos pie viņas, bet nu, tad es jūtu, ka man kaut kas ir jāmaiņa, ja es gribu turpināt sportot un kaut ko sasniegt. Un palamēks palīdzēja atrast tagadējo manējo trenera Ulu Doniņu. Nu jā, tagad mēs apskatīsimies, kur tad Ancis Bruns trenējas un kur lejas viedrus. Es droši ejam iekšā. Ancis šeit trenējas kā minimums 4 reizes nedēļā, 4, pat 5 reizes nedēļā. Un šeit viss tas process notiek kopā ar studentiem. Tā kā ļoti labi studentiem pašapziņa arī ceļās. Viņi kopā trenējās ar profesionāliem atlētiem. Mēs taisam gan viegli etiks vīginājumus, gan mēs ar mazām bumiņām metam par sienu, gan mēs varam tīklu izmantot, gan autus mest, gan visu, ko te var darīt. Tu ļoti daudz, teiksim, vispusējo fizisko sagatavotību te var ļoti labā līmenī veikt. Vienīgais, ko te nevar veikt, pašu šķēpu nevar mest, bet viss pārējais, viss te var izdarīt. Nu, lūk, un šeit, tieši kā es arī pieminēju tur apakšā, mums šeit studentiem ir fakultatīvās nodarbības un Ancīts kopā studentiem. Te parādu viņiem, kā tas tienīts jācilā, jā. Un te mēs visu veicam tās fiziskās vingrinājumas, kādi mums te ir. Un plusā mūsu Kronola parks ir. Aizmēsām pašu galveno stadionu, kuri visi pieejams. Parks tiek iztīrīts ziemā. Ļoti laba vieta, kur tu vēl vietas skriešanas darbu veikt, vai ne, un tur visu kaut ko var darīt. Mēs esam pa šķēpu metuši tur. Viņš te šito te visu, to krāsu dabūjis noste, viņš met pilbums, lai bišiņ tonizētu augunu, ka viņš traumu dabūja. O te viņš to svingrājums arī taisīja desmitiem, simtiem, lai to augunītu stiprinātu, jā. Nu, kādu vēl te vingrināja viņam? Viņam viss te mīļu vingrinājumi ir. Viņš to daudz ko te dara, vai ne? Viņš strādīgs pats, ja? Nu, protams. Puikas strādīgs ir un tur, kā saka, liek paskumināt nevajag. Tur pat vajag tā bišķiņ reizēm tā paņemt pieturēt. Ants, mierīgi, nevajag tā. Ants, mierīgi. Es nesapratu īsti to vingrinājumu, lai to saukoņu sostu kādu citu pret sienu. Zāle izskatās labāk nekā dzīvē. Vai ne? Bet mēs neko tur neesam piepucējuši. Pastāsti vēl nedaudz par to vingrinājumu, ko treneris rādīja, ko tu taisīji. Nu, tas vienkārši šaut metien. Pildzumu met pret sienu. Godu pret sienu. Klausies, tas šķēpa mešana parkā, kā ar to ir? Nu, tas gods man nav bijis. Tas ir kādam citam šķēpnetēm bijis. Tur es vēl nav kādu. Klau, es atceros Vadims Vasiļievskis, kad notika lielā epopeja Vasiļievskis Kovals, un nezinu, viņa beigusies vai nē, bet nu, Dievs ar to viņa vismaz nav pie viena trenera. Tad Vadims man teica, ka nu, Latvijā ir viena trenera, un tad vēl ir Palamēks, kuram var paprasīt kādu padomu, nu, tāda interpretācija. Kā Latvijā ir ar treneriem? Reka, tomēr tev ir treners. Ko tu vari teikt par šito jautājumu? Nu, ir maz treneri, nu īstenībā maz treneri, nav kur trenēt. Es godīgi sakot, ja kāds cilvēks atbrauc no šķēpmetējas labs, no kādiem laukiem vai no kurienes uz Rīgu mācīties trenēties, turpināt grib šķēpmest, nu tad Rīgā īsti godīgi sakot nav lielajā Ulds Doniņš ir? Ulds Doniņš ir, jā. Bet viņš ir vienkārši labā ziņā traks vai kāpēc viņš tev trenē? Es nezinu. Godīgi sakot, es nezinu, kāpēc viņš man trenē, kāpēc viņš izvēlējies, kāpēc viņš izdomāja man trenēt, un viņš no šķēpmešanas bija nogājis nost. Nezinu, kādas vārdas Palamēks viņam pateica pa mani, bet nu, viņš gatavs bija man trenēt, un nezinu, vai vēl kādreiz kādu trenēs. Kaut kas viņam varbūt man iepaticies, tāpat kā man viņā kaut kas patīk. Kaut kādu īpašu saikni jums ir? Nu tā, nu, viņš man ir labākais draugs Rīgā, nu principā, nu tā.
Brauc ciemos pie viņa peldēties upē, sauļoties tā, makšķerēt, varam kopā, nu visu varam darīt kopā. Tā, mēs ejam uz 2008. Gadu, apskatīsimies uz Valmieru prezidenta kausa izcīņu, arī tur toreiz mēs to nofilmējam. Vēl dusmīgāks bija jaunais pasaules junioru čempionāta medaļnieks Ansis Brūns. Kā nekā, no rekorda atpalika par veseliem 10 metriem. Komentāri lieki. Kas tev pietrūka, salīdzinot tieši ar Poliju, kā tu tur nostartēji? Pilnīgi visam pietrūka. Tev vispār nekā nebija. Tie nebija metieni. Tie, es nezinu, kas tie tādi bija. Bezcerīgi. Tā toreiz tev bija bronza, pirmā medaļa Latvijai pasaules junioru čempionātos un 75,31 metrs. Kā tu vērtēji, kā tā karjera attīstījusies kopš tā brīža? Un toreiz tu biji tāds stipri nikts? Visu laiku bija augošs rezultāti. Katru gadu bija 72, 75, 78, 79, 80, tad uzreiz 2 gadu tukšā. Un šogad 81, nu, sev pilnībā no jauna uzbūvēju, principā, kā varēja redzēt tajā video, man bija 2,5 apaļāku aidziņu laikam, vai ne? Pilnīgi cita pieeja jau tagad ir treniņā? Pilnīgi cita pieeja, un arī pirmoreiz mūžā diēti ievēroju. Badojos piekdienās 4 mēnešus, un tā kaut kā. Tā treniņa doma vispār pavisam savādāk, es visu to uztveru, visu tā šķērmešana, tas bija visu tā kā. Kur bija tas klikšķis? Pirms tam bija vairāk tā kā tāds robots darīja, ko treners lika. Tagad tev vairāk tā kā māksla. Nu, aiziet uz treniņu padomā, ko kas varētu, ko nevajadzētu. Kas tev to ir salicis? Skola? Uldis? Uldis, tīri Uldis to salika, jo viņš pats arī stāsts, kā kādreiz viņš šķērmetēji trenējās. Šķērmetēji sportisti bija labākie draugi ar visiem šitiem dziedātājiem, aktieriem Krieva laikos un tā. Un tā viņi tur arī tā tur trenējās. Tagad kā Uldi brālis Jānis Doniņš, kas samiet 89 metrus, viņš tā domā pie sevs. Ļāviens, par kuru laiku es vispār trenējos. Kā tu pats sev vērtēji? Tu nosauki sev par profesionālu vai par amatieri? Ņemot vērā vēl to, ka tu mācījies pēc treniņu darbu, vēl strādāji. Profesionāls. Es uzskatu, ka es trenējos tāpat kā jebkurš šķērpētājs Latvijā un pasaulē. Es neko ne vairāk, ne mazāk nedaru. Bet, protams, šito lietu es iemācījos. Profesionāls jau oficiāli var skaitīties tikai tad, ja tu pelni iztika ar to, ko tu dari. Par šo tēmu arī jautājām tavam trenerim Uldim Doniņam, tā kā viņa viedoklis gan par Ansi, gan par šķērpmašanu kopumā Latvijā. Mēs sarunājam treniņu. Es aizbraukšu te pēc darba pasīties, kā tur ir. Tagad es aizbraucu uz fizkultūras institūtu. Es saku, Ansi, kur tu esi tur? Es saku, treneris uz Daugavas stadionā. Jo, haidies. Es saku, nu tagad haidies, es braucu tur. Kamera es atbraucu tur, šis jau sēž, rokas atķērs, jā, samaitāja saukoni. Sāka tur mest, nu ne, vienu, otru, trešo metienu, baigi labi jūtās un paņēma cietāvu karbonieku un viens stulps metiens un viss sauri. Ja tev kaut kas sāp, nu tu nepareizi to dari, nu viss, tā ir paškontrola. Viņš ir tā kā signāls, ka tu esi uz nepareizām sliedēm. Un alkonis, nu protams, nu, tas taču ir pionieru kļūdes, ne? Nolaist rokas, plaukstiņu vaļā, nu to jau taču var saprast, ne? Viņš jau to ļoti labi zina. Ne? Vai trenējot Ansis, es saņemu kaut kāds naudas? Nu, protams, ka nē. Ja? Nu, profesionāls viņš ir kurā gadījumā, jo viņš strādā šeit zālē profesionāli. Jo to profesionālu statusu nosaka, vai tu tur pa naudu nejauti, vai tu pa naudu tur sporto, bet nosaka tas, kāds uz to lietu dari. Ja tu to dari atbildīgi, disciplinēti, tad tu esi profesionāls. Es nedomāju, ka Vadims Vasiļevskis jālaiž pensijā, Ainārs Kovals, viņi vēl ir pilni spēki gados, un ja tie zēni varētu atrisināt finansiālās problēmas, es nedomāju, ka viņiem vajadzētu beigt to šķērpmešanas karjeru. Nu, jau tik traktē Latvijā to šķērpmešanu. Viņas te lamā un barvenē, bet viņi vienmēr ir tā kā tāds, tā kā sēnis rudenī. Konkurence vienmēr ir bijis pa iemeslu, lai noteikti progresi. Neapšaubāmi pensijā mums nav nekāda tiesība sūtīt ne Ants pensijā, ne Vardim, ne Ainār, nevienu. Ir tikai jautājums, no kādam cilvēkam izdzīvot, viņš nav izpildījis kaut kādas konkrētas kritērijas. No kā var izdzīvot šķērpmetējs, lai viņš nebūtu spiests arī startēt komerc sacensībās mēnesi pirms Eiropas čempionāta, piemēram. Kā to visu to bildi salikt kopā? Tas jau atkarībā kāds katram vajadzības. Tad tur tā jau tā mākslinieciska pieeja jau tam varbūt samazināja savas vajadzības, es?
nu, kā, nu, vajadzības neesmu samazinājis. Atrādas varbūt citu ceļu, kā viņas apmierināt tas vajadzības. Bet, nu, protams, man jau bišķi vieglāk, man jau nav ģimene Rīgā dzīvoklī jau tur. Es pats sev noteicējis, ko grib to dar, ko grib to ēt, ko grib to dzer. Tā kā, ja būtu ģimene un, piemēram, mazais, tad pat kaut cits stāsts, vai ne? Tā jau ir cits stāsts, tad tur pat cietums nepalīdzētu, tur jau vajadzētu kaut ko. Cietums nepalīdzētu, tas tieši. Es domāju, tā, nu, esot tagad Eiropas čempionātā bija redzēji vairākas šķēpmetējas, labas šķēpmetējas, un to, tā kā tu saki, ir varbūt tas ģimenes virziens, darba virziens vai tomēr profesionālais sports, un tu turpinās to ceļu. Tu jau esi izdomājis virzienu? Protams, ka es izdomājis. Es darīšu to, kas man labāk patīk un padodās, trenēšos, un pārējais būs otrajā vietā. Nu, ja tā kā rādot tevi pirms 11 gadiem, rādot tevi pirms 6 gadiem, es gribēju parādīt, ka nav jau tā, ka viņš ir uzradies no nekurienes. Ne? Tu jau te pat apkārt esi bijis un galā no agras bērnības cīnījies, lai prožektoru gaismā vienreiz arī nonāktu. Labi, ar skatītāju jautājumiem mēs turpināsim pēc reklāmas pauzes, tad mēs ķersimies klāt Twitter jautājumiem. Mēs atgriežamies sporta studijā, raidījuma otrā daļa un ķeramies klāt Twitter jautājumiem. Un Twitterim te jau pāris cilvēki raksta. Ralfs raksta īsts ventiņu puika Ansis Bruns. Un šo raidījumu skatās arī Rolands Freimans. Sveiciens Latvijas izlases basketbolistam. Viņš raksta jauns favorīts vieglatlētikā Ansis Bruns. Kas to raksta Rolands Freimans? Jā. Es tepat citiņu redzēju braucot šurp šeien. Viņš, kā viņš tur kaut kur dzīvo manu kaimiņos. Tie dzīvo klišē, kas tev ir. Labi. Rolanda, dažs labi zini, kur tu dzīvo. Klau, mēs tu arī tavā tajā Twitter vēsturē, biogrāfijā pastījāmies. Un pirms 2 gadiem tu rakstījis, esi bezrūpīga dzīve. Tā ir mana lielākā vēlēšanās. Ir, jā. Nav melots laikam. Nē. Protams, kāda vainība. Kā tu sasniegt? Tu esi šajos 2 gados to atradis to formuliņu? Bezrūpīgi dzīvot. Nezinu, mazāk pa kaut ko uztraukties un atrast. Nu, liekas, kustības tad darīt kaut kā tā, bezrūpīgi dzīvi kaut kā. Nu, labi, tagad ātrie. Tad mazāk problēmas un mazāk par ko uztraukt. Ātrie cits ar jautājumu. Cik gadu vecumā sākamies šķēpu, prasa Emīls? Šķēpu pirmo reizi paņem rokā 10 gadu vecumā, bet tad tas vairāk bija kā viens no sporta veidiem. Cik tālu jāmet šķēpes, lai pārmestu garumā 26 maļiņiem, prasa Alnis. Bet tur 80 metri viņš pats ir ielicis pareizi atbildi. Labi, kāds ir tavs pašreizējais mērķis? Rio? Artis raksta. Nezinu. Rio nē. Rio nē? Tuvāk? Rio nē. Jā. Mazāk solīšu čempionāts? Mazāk solīšu, jā. Kāpināt tempu, tā teikt. Mudīti raksta, vai tev draudzene ir? Man? Daudz draudzenes? Draudzene nav, bet īpaši sieviete man ir. Sveiciens Ievai. Klau, viens ir no Arnštreita Twitter jautājums. Kurš ir lecīgākais Latvijas šķēpmetējs? Lecīgākais šķēpmetējs? Atspirīgākais vai tā kā... Nu, ar mutlē?